Latvijas fotogrāfijas muzeja izstādē – vieta, kas eksistē un neeksistē vienlaikus, apkopoti aknīstē veidot Armanda Anžas un Līgas Vēliņas darbi. Mākslinieki sākotnēji vēlējušies darbos iedzīvināt sajūtas, kas rodas Susējas ciematā, bet izstādes veidošanas gaitā sapratuši, ka tieši apkaimē dzīvojošo cilvēku piedzīvotais ir tas, ko šoreiz būtu vērts aplūkot plašāk. Armands strādājas ar stereofotogrāfiju, bet Līga atmiņu stāstus izvērsusi ar digitālajiem mēdījiem. Bieži vien mēs neatceramies īsmā lietas, varbūt, kas notika vakar vai aizvakar, bet mēs ļoti spilgti atceramies kaut kādu vienu lietu pirms 50 gadiem, piemēram. Bet kāpēc? Un tas, man liekas, ir tā, ka mēs gribam kaut kā saglabāt sevī to kaut kādu vienu sajūtu. Atmiņas ir tāds subjektīvs process. Ja? Vienu vietu var nozīmēt vienam cilvēkam kaut ko pilnīgi citu. Citam kaut ko citu, un tādēļ šī vieta eksistē un neeksistē vienlaikus. Šķiet, kad ar to jautājumu, uzdodot cilvēkiem to jautājumu par bērnību, šķiet, ka tu uzjūndi daudz ko vairāk. Lai gan saruna process ar iedzīvotājiem bijis smags, jo parādījušies gan laimes pilnas stāsti, gan sāpīgais, izstādē parādīti dažādi gadījumi. Savukārt citā zālē aplūkojam Armanda Anžas instalāciju. Tajā viņš apkopojas apmēram 10 gadu laikā veidotas fotogrāfijas, foto no kodola ieroču izmēģinājumu vietām un citām planētām, kuras vērš uzmanību uz to, cik liela ietekme uz vidi ir cilvēku veiktajām darbībām. Kad cilvēki pirmo reizi redzēja fotogrāfijas no mēnesis virsmas, tas bija tik liels sasniegums, un tas savā veidā arī mainīs to uztveri par vidi, par ainavu. Tādēļ viņi arī ir izvietoti tādi, kas tā kā sekotai horizonta līnijai, un ka tas savā veidā runājot par to, ka īstumā visas tās lietas ir ļoti saistītas, kad arī jebkura īstumā mūsu tā darbība ietekmē tomēr to vidi un arī cilvēkus. Izstādes fotogrāfijas muzejā būs apskatāmas līdz 8. oktobrim. Un Zvēniec un Rihards Smelters, Latvijas televīzija.